Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd par kādu citu ostu, par tādu, kas īslaicīgi būs daudziem mūzikas cienītājiem izveidota, diezgan netālu no īstās Rīgas ostas, turpat pie Daugavas Lucavsalā. Jau rīt pusdienlaikā Lucavsalā vārtus festivāla apmeklētājiem vērs festivāls pozitīvs. Un Rīgā tas notiks pirmo reizi, ļoti iespējams nepēdējo. Šogad divās tā norises dienās pozitīvus plāno uzņemt ap 20 tūkstošiem apmeklētāju. Ar ko noteikti jārēķinās visiem, kas dosies uz festivālu, devās uzzināt mūsu kolēģe Ieva Strazdiņa. Lucavsalā šobrīd notiek pēdējie darbi pirms festivāla atklāšanas. Ar skatu pret Vecrīgu jau slejas galvenā skatuve, bet starp ejām un kokiem citas mazākas koncertu un aktivitāšu vietas. Satura ziņā viņi ir viennozīmīgi tikpat plaši. Es domāju, ka stendi un dažādas aktivitātes varbūt pat ir vairāk nekā pēdējos gados bija Saldsgrīvā. It sevišķi apjoma ziņā ļoti daudz partneri ir ar diezgan nopietni tad resursi un tās zonas būs ļoti iespaidīgas. Festivālā varēs iekļūt jau no piekdienas pusdienlaika caur ieeju Daugavas pusē. Apmeklētāji uz festivālu tiek aicināti doties laicīgi un biļetes pret aprocēm apmainīt jau iepriekš apročošanas punktā Vecrīgā. Pēdējā brīdī var gadīties pēdējo koncertu, tad ir kaut kāds pieejām varbūt rindi. Šeit, protams, jāsaņem tās festivāla aprotas, kas nozīmē nedaudz garāki tā iekļūšana teritorijā. Visērtāk pasākuma norises vietā būs nokļūt ar sabiedrisko transportu, kājām vai kādu no mikromobilitātes rīkiem, kurus varēs novietot pie festivāla ieejas. Ar privāto transportu tūmā nebūs iespējams pat apstāšanās, nerunājot par stāvēšanu, un to policija stingri uzraudzīs, lai vienkārši uz īsu brīdi apstādināts mašīnas netraucē pārējai satiksmei. Skrējriteņi ļoti svarīgi būs sakot, jo tiem izīrētājiem būs pārprogrammēti. Viņi nevar atstāt, kur pagadās tieši tajā mūsu mobilitātes punktā pie galvenās ieejas. Karstu laiku nedēļas nogalē nesola, taču apmeklētājiem peldēties festivāla teritorijā būs liegts. Šī Lucavsalas pusē visi noslēgts, nekāda peldēšana nav pat atļauta, un publika no šīs zonas netiks vispār pie peldēšanas. Iespējams, viena no būtiskākajām izmaiņām šogad ir paša festivāla norisē. Tas pēc vieniem naktī apmeklētājiem tiks slēgts un durvis no jauna vērs tikai 10:00 rītā. Arī Telšu pilsētiņa šogad vien simboliska, jo apmeklētāji par to izrāda mazu interesi. Raugoties nākotnē, majors pauž, ka šis Rīgā ir pirmais, taču visticamāk ne pēdējais pozitīvus. Turklāt tas varētu kļūt aizvien plašāks. Tas nav viena gada lēmums, un mēs visu nākotni saistībā ar festivālu saskatām tikai Rīgā. Nākotnē mēs saredzam, ka tā nakts dzīve vai nakts programma viņu ļoti ērti būs attīstīta dažādās norises vietās pilsētā. Ieva Strazdiņa, Krišjānis Leitis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.